Vispirms kopīga fotogrāfija pie brīvības pieminekļa, un tad gan tiek dots starts aptuveni 3 kilometrus garajam gājienam, kura mērķis pievērst uzmanību vīriešu veselībai. Galvenā doma ir būt kaut vai kā pilienam okeānā, bet lēnām vīriešiem atgādināt par veselību, ka tā mums ir svarīga, un ka ir jāaiziet pie ārsta ne tikai tad, kad ir lausta roka vai jāizvelk nagla no galvas, un kad nu galīgi vairs nevar paiet, bet par veselību ir jārūpējas. Un šis gājiens tieši to arī aicina darīt. Prostatas vēža profilaksija aktualizē katru gadu novembrī. To pārbaudīt ieteicams reizi divos gados, nododot PSA jeb priekšdziedzera specifiskā antigēna analīzes. Nākošā gadā droši vien, ka vajadzētu arī aiziet šī paša pārbaudi iziet, un lai nodrošinātos, kad viss ir kārtībā tajās lietās. Mēs tā kā vīrieši stipri, visu varam, mums ir jānodrošina ģimenes. Bet principā jau vīrietim pirmam jābūt nedaudz egoistam, viņam ir jārūpējas par sevi, ieskaitot ar vienreiz gadā pie veselības pārbaudi, nerunājot jau par PSA testu. Jo viņam jābūt atbildīgam pret sevi, jo pretējā gadījumā viņam līdzās ir ģimenes, ja kaut kādā brīdī es nebūšu atbildīgs pret sevi, tad es jau principā nodaru pār tiem, kas man ir blakus, vai tā ir ģimene, vai tā ir kaut kāda sabiedrības lokus. Atbalstīt vīru atnākusi Vita. Svarīga. Katru gadu jānodod analīzes. Dara to arī, jā? Viņš to dara, jā. Priekšdziedzera specifiskā antigēna analīze ārsti aicina veikt regulāri no brīža, kad sasniegts 45 gadu vecums. Vita Anstrete, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.